Re, viss ēters ir te! Aptuveni puse Latvijas iedzīvotāju nezina, kā rīkoties valstiska mēroga krīzes situācijā. Balstoties uz vairāku pētījumu un aptāju rezultātiem informē aizsardzības ministrija. Tāpēc sākta informatīva kampaņa, kurā apkopota praktiska informācija un padomi, kas iedzīvotājiem būtu jādara pirmajās 72 stundās. Vadlīnija izstrāde krīzes situācijās turpinās arī pašvaldībās. Šodien Latvijas pašvaldības savienības valde sēdē ieplānot tikšanās ar iekšlietu ministriju arī par šo jautājumu – pašvaldību loma civilās aizsardzības sistēmā. Vai jūs zināt, kā jārīkojas krīzes situācijas, piemēram, kara gadījumā? Kas iedzīvotājiem būtu jādara? Jāklausās rādio, televīzija, tur paziņos. Somā salikšu silds drēbes un maizīti. Vēlams rupmaizīt uz laukiem prom. Mūts un slēpies. Grūti pateikt, nezinu. Atbilstoši starptautiski atzītajam standartam krīzes situācijās pirmajās 72 stundās jeb 3 diennaktīs iedzīvotēm jāsaglabā miers, jāpild atbildīgo iestāžu rīkojumu. Vēlams arī sagatavoties laiks izstrādājot rīcības plānu un savācot pārtikas krājumus. Tāpat iedzīvotēm jāmāk atpazīt atbildīgo dienas darbinieks un vajadzības gadījumā jālūdz viņiem palīdzību. Buklets 72 stundas tapis pirms 2 gadiem, bet kā norāda uzrunātie iedzīvotāji, par to vajadzētu vairāk informēt. Tam piekrīt arī aizsardzības ministrijā. Aizvien ir aptuveni pusi no cilvēkiem, kur atzīst, ka viņi īstenībā nezinās, ko darīt krīzes situācijā. Un tā iemesla dēļ darbs pie tā ir pastāvīgi turpināms un veidojams. To, ko mēs redzam otrs, ir Nacionāla aizsardzības akadēmija vienlaicīgi pēta, kāds efekts ir valsts aizsardzības mācībai skolās. Un tur gan ir brīnišķīgi rezultāti, tur pretstatā vispārējiem rādītājiem 90% no skolniekiem saka, ka viņi zinātu, kā rīkoties krīzes situācijā. Valsts aizsardzības mācību pilotu projektu veidā šobrīd ir aptuveni 100 skolās, no 2024. Gada būs obligāti visās. Šogad ministri arī plāno turpināt sadarbību ar pašvaldībām nosakot jaunas vadlīnijas un ieteikumus, kurus tās varēs pievienot saviem civilās aizsardzības plāniem. Ņemot vērā administratīvu teritoriālo reformu un likumā noteiktās prasības, Liepājā un Dienvidkurzemē ir jāveido jauns aizsardzības plāns. To darīs abu vietu var jaunizveidotā civilās aizsardzības komisija. Tas ir dokuments, kas nosaka pašvaldības un iedzīvotāju un katras sabiedrības grupas rīcību un atbildību krīzes situācijās. Līdz ar to, tad, kad plāns būs gatavs, protams, viņš tiks publiskots arī pašvaldības mājaslapā. Taču šobrīd notiek vairāk vai mazāk tehniskas sarunas par to, kam ir jābūt un atbilstoši kādām vadlīnijām un aktuālā informācija, tostap arī no aizsardzības ministrijas mūsu komisijā, kas ir pat ir labi, es uzskatu, un tā ir arī atšķirība no daudzām citām Latvijas civilās aizsardzības komisijām darbojās divi NBS pārstāvji, ņemot vērā, ka esam gana liels novads. Visticamāk, izmaiņas piedzīvos bijušajos plānos aprakstītie evakuācijas ceļi un palīdzības organizēšana reģionā, taču konkrētas lietas šobrīd Natāļa Vecvagarga nemin, jo daudz kas no tā ir ierobežots pieejamības informācija un vēl notiek diskusijas. Paredzēts, ka Liepājas un Dienvidkurzemes civilās aizsardzības plāns būs gatavs vasarā. Jānis Spruģis Cints, Justs Kurvins, TV Kurzeme.